Kāda varētu būt lielākā dāvana cilvēkam viņa dzīvē? Nu, manuprāt, tā ir iespēja būt kopā ar saviem mīļiem cilvēkiem. Svētdien 15. maijā mēs varam būt visi kopā citādā dievkalpojumā. Vasaras svētki būs Tornikalnā. Un mēs varam arī palīdzēt 178 bērniem paliatīvā aprūpē būt nevis slimnīcā, bet kopā ar saviem vecākiem, draugiem, ģimeni. Tiksimies 15. maijā Tornikalnā citādā dievkalpojumā Vasaras svētkos.